Salas vidusskolas veic savus 240 skolānus un uzsāk jauno mācību gadu ar atjaunotā sporta zāles atklāšanu. Tā tika būvēta 1978. Gadā un īpaši remonta darbi netika veikti. Līdz ar to telpas bija nolietojušās. 6 mēnešu garais projekts noslēdzās jūnijā, kura ietveros uzņēmums LC Būva veica ievērojamas darbus gan iekštelpās, gan ārpusē. Īpaši uzsvars tika likts uz energoefektivitātes nodrošināšanu. Faktiski gaisa temperatūra ziemas mēnešos augstīgos bija kaut kur plus 12 grādi. Un ieguldot šo lielo projektu naudu, kas fasādes nosiltināšana, bēniņi nosiltināti, jauna grīda zālē uzlikta. Arī paši skolēni atzīst, remonts bijis nepieciešams jau sen. Tagad labiekārtota vide dažādu aktivitāšu veikšanai būs pieejama ne tikai skolēniem, bet arī visiem novada iedzīvotājiem. Tāpēc arī mums šie projekti noteikti ir jāatbalsta un līdz ar to, jo tas ir vienkārši vietējiem cilvēkiem vajadzīgs, lai cilvēkiem būtu patīkami dzīvot, lai varētu sportot gan lieli, gan mazi. Es pats nodarbojos ar sportu, trenējos un tā tas daudz labāk būs, jo jauna sporta zāle būs jauna rīka un viss būs vieglāk, būs mērtāk arī būs. Labiekārtotā infrastruktūra ir viens no iemesliem, kas veicinājis skolānu pieplūdumu Salas vidusskolā. Novads piedāvā ļoti labu infrastruktūru. Ierodas jaunās ģimenes, kas te dzīvo. Tāpat nāk skolēni no Jēkabpils pie mums arī mācīties. Nu, protams, arī pirmā klase mums vienmēr kā katru gadu. Šogad tie ir 30 skolēni. Salas vidusskolas sporta zāles atjaunošana izmaksāja vairāk kā 563 tūkstošus eiro, no kuriem vairāk kā 331 tūkstoti eiro sedz Salas novada pašvaldība. Projekts tika īstenot piesaistot klimata pārmaiņas finanša instrumenta līdzekļus. Labiekārtojot sporta zāli, tiek plānots īstenot vairākus saistītus projektus. Ir jau iesākts jauniešu centra izveide, spoguļu sienas izveide otrajā stāvā. Sporta inventārs darētu noteikti kāds piesaistīt ar līderu projektu. Tomēr Salas vidusskolas direktore Janīna Riška kā visnepieciešamāko min skolas ēkas siltināšanu.